Čau! Šodien satikšos ar vienu no šova Dejo ar zaigs dalībniecēm, Martu. Čau! Čau! Kā tu nokļuvi šovā Dejo ar zvaigzni? Šovā man piedāvāja piedalīties šī projekta vadītāja, kas ir Agita Mironova un Valerijs Mironovs. Viņa man zvanīja un teica, ka ir tāda iespēja piedalīties, un es nodomāju, kāpēc ne. Ar kādu deju partneri jūs dejojāt? Es dejoju ar fotogrāfu Aleksandru Sokolovu. Kā notika izvēle ar deju partneri? To arī noteica projektu vadītāji, šajā gadījumā Agita un Valērijs, piemeklēja, skatījās, kā labāk piestāv pāri, kā sadejojās. Un tā tas arī pamazām notika, salika vienu pārīti, otru, trešo, un tā, kamēr visus 10 piemeklēja. Vai jūs sadraudzējāties ar partneri un vai jūs vēl satiekaties? Sadraudzējos ar visiem šova dalībniekiem un patiesībā šīs sezonas kompānija bija superīga. Es ticu, ka arī iepriekšējās sezonās bija forši un jautri, bet man tiešām liekas, ka šīs sezonas dalībnieki bija kā viens tā visi forši, aktīvi, draudzīgi un attiecības mums tiešām labas. Vēl ik pa laikam satiekamies ar dažiem no šova dalībniekiem un nu, arī ar deju partneri kopā, kad dejojām, tad jau arī, nu, centāmies darīt visu, lai tā deja būtu labāka. Vai ir viegli vai grūti treniņi? Treniņi patiesībā ir diezgan smagi, jo dejas ir ļoti specifisks sporta veids, kur ir nepieciešams ne tikai deju treniņš, bet arī tāda psiholoģiska noturība un arī fiziska sagatavotība. Un tas viss kopā veido to, ka šis sporta veids nav no tiem vieglākajiem. Nav tā, ka var pavadīt zālē tikai dejot un neko citu. Tur ir vajadzīgs vēl daudz kas cits apakšā. Kas jums visvairāk palika atmiņā no šova? No šova visvairāk man atmiņā palika laikam trīs dienu nometne, kas mums bija pirms paša šova deju sākuma, kad mēs satikāmies pirmo reizi visi dalībnieki. Veidojām kopdejas, kas bija sešas kopdejas, kas mums bija jāsagatavo uz visiem raidījumiem. Un jā, nu, tur bija tāda forša atmosfēra, mēs sadraudzējāmies viens ar otru, iepazinām viens otru un nu, bija ļoti, ļoti forši. Kā noteikti tērpa izdalīšanās un vai jums tērpa patika? Ar tērpiem īstenībā ir diezgan sarežģīti, jo nevienmēr tas, kas ir pieejams, patīk pašam dejotājam un abiem diviem, kas pārī dejo. Bet kā nu kurš cits gāja pats pie dizaineriem, meklēja, domāja, kā ko uzšūt. Kādam vēl bija varbūt savi tērpi saglabājušies, teiksim, man arī bija savi tērpi saglabājušies, kad es vēl dejoju sanacībās un arī no saviem audzēkņiem varēju aizņemties un mēģināt piemeklēt, kas kurai dejai labāk piestāv. Un tā jau, nu, katrs mēģinājām, cīnījāmies, domājām to savu tēlu, palīdzēja mums arī mūsu dizainere, Deju ar zvaigzni. Tā kā kopā jau tikām galā. Vai žūrija katru reizi bija taisnīga? Varētu teikt, ka jā, jo sporta dejas ir jāvērtē diezgan stingri. Jā, protams, tas ir šovs un jāskatās no dažādiem aspektiem, no dažādiem skatu punktiem, jo tomēr cilvēki, kas ir zvaigznes, nav dejotāji un viņiem ir grūtāk apgūt visu, kas tiek mācīts. Un ja cilvēks nav dejojis, tad, protams, tas nav viens dienas jautājums iemācīties deju, bet žūrija. Es domāju, ka jā, varbūt brīžiem bija nedaudz par bargu un par tiešu, bet viss, ko saka tiesneša žūrija, jau ir pareizi. Es uzskatu, ka visā ir jāsaskata tas labais un ir jāpaņem tas, ko mēs varam iegūt un, teiksim, pamācīties un izmainīt. Nevis tā kā jāuztver, ka, oi, cik slikti viss es vairs nedejošu. Nu, piemēram, tā. Kā jūsu mājinieki un draugi to uztver, ka jūs piedalāties šovā? Varētu teikt, ka no pirmās dienas mani atbalstīja. Protams, sākumā teica, lai es divreiz padomāju, vai dejot vai nejot, tamēr tā ir ļoti liela atbildība. Un jā, un tas ir ļoti liels ieguldīts darbs un laiks un viss kopā, bet
mani atbalstīja un mani atbalstīja gan sākumā, gan beigās, gan jā, atbalsts bija jūtams un tas, manuprāt, ir pats galvenais. Cik ilgi jūs noturējāties šovā? Deju šovā mēs noturējāmies 3 nedēļas. Pirmajā nedēļā nodejojām Leno valsi, otrajā nedēļā Deju Džaivs un trešajā nedēļā Vīnas valsi. Vai dejojot ar zvaigzni arī pats kļūst par tādu? Nevarētu teikt, ka tu kļūsti par zvaigzni, jo tas ir tāds diezgan nosacīts jēdziens, bet sava veida atpazīstamību jau katrs no mums guva. Gan tie, kas jau bija zvaigznes, gan tie, kas ir profesionāli dejotāji. Bet iespējams, ka es to vairāk sasaistīju tīri ar to, ka es pats pasniedzu deju nodarbības gan maziem, gan lieliem, gan jauniešiem. Un tādā veidā tad arī veidojām vēl vairāk grupiņas un varbūt tāda veida atpazīstamība tika gūta. Bet lai es sev nosauktu par zvaigzni, nezinu, diez vai. Vai jums patika piedalīties šovā? Teikšu godīgi, man ļoti patika, jo man patika viss tas radošais process un visi raidījumi, jo tās bija tiešraides un tas bija sava veida kaut kas jauns. Vai jūs, jums būtu iespēja piedalīties vēl vienā šovā, vai jūs piedalītos? Protams, ka izsvērtu vēlreiz visus plusus un mīnusus, jo šovs paņēma diezgan daudz laika no ikdienas, no darba dienām. Bet es domāju, ka es piedalītos, jo tas bija superīgs piedzīvojums un forši jauni iegūti draugi un iepazīti cilvēki. Un, jā, kāpēc ne? Vai pēc šo arī jūs turpināt dejot? Pati es neturpinu dejot, taču es dienā saskaros ar bērniem un jauniešiem un arī pieaugušiem cilvēkiem, kuriem es pati pasniedzu nodarbības. Un tā mana ikdiena arī ir, visu laiku sasaistīta ar dejām. Un kā jau iepriekš minēju, dejas nav tikai deju nodarbības, bet tur apakšā ir vēl dažādi citi nieciņi, no kuriem sastāv tā visa deju kopumā. Un tā arī fiziskos treniņus vadu un sagatavoju jauniešus sacensībām. Un jā, tā nu tagad viņi nedaudz atpūšās, jo ir vasara, bet drīz jau būs atpakaļ un uz augustu gatavosimies uz lielām deju sacensībām, kas norisināsies Stuttgartē, Vācijā. Vai ārpus dejām jūs nodarbojaties arī ar kaut ko citu? Jā, esmu absolvējusi Rīgas Stradiņu universitāti multimediju komunikāciju un nedaudz darbojos arī tajā jomā, kas atkal sasaistās ar pasākumu organizēšanu, kas ir sporta deju pasākumi. Un viens no lielākajiem, ko Sportdeju klubs Mario, kurā es arī darbojos, organizē, ir Startautiskais sportdeju festivāls Latvija Open, kas šogad norisināsies Daugavas sporta namā, kur arī būs pasaules čempionāts pieaugušajiem zem 21 gada, 10 dejās. Un mums arī bija tā iespēja pagājušo gadu uzrīkot sacensības arēnā Rīga, kas patiesībā likās kaut kas ļoti grandios un liels un neiespējams, bet redz, ka viss ir iespējams. Un jā, nu, tā arī būtībā jau viss ir ap dejām, bet tas no kāda skatu punktu to paskatās, vai tā ir sacensību organizēšana, vai reklāma, vai deju apmācība. Tas jau viss ir kopā. Ko jūs novēlāt raidījumu skatītājiem? Pašiem mazākajiem raidījumu skatītājiem es novēlētu izmantot visas iespējas, ko dzīve sniedz, un iet un darboties. Pat ja pašam šķiet, ka negribas iet uz to mūzikas skolu vai negribas iet uz kaut kādiem treniņiem, ka tas ir jādara un kad tad vēl neja bērnībā. Un tas ir īstenībā forši, jo iegūst jaunus draugus, iegūst jaunas nodarbošanās un tas ir superīgi pavadīts laiks. Savukārt pieaugušajiem šī raidījuma skatītājiem es novēlu visu uztvert pozitīvāk, smaidīgāk un nedaudz vieglāk. Jo patiesībā jau viss, kas ap mums notiek, ir ļoti, ļoti skaisti dzīvē. Bet to ir jāmāk saskatīt. Paldies, ka satikāties ar mani. Cerēšu, ka šī nav pēdējā reize. Es arī ceru, ka nē, un man bija prieks ar tevi papļāpāt. Atā!